ir 1917. Gada marta vidus. Pirms apmēram mēneša tika gāsta Nikolai otrā monarhija. Jau trešo gadu rit pirmais pasaules karš un Latgali ir piefrontes joslā. Kara atskaņas ir jūtamas arī Pēterpilī bijušajā impērijas galvaspilsētā. Valda ilūzija par demokrātisku Krieviju, kas visām impērijas tautām dos pašvaldības tiesības. Visās vietās un visās šķirās uzvirmo sapulču, manifestāciju un apspriežu bums. Latviešu guberņās populāra kļūst ideja par brīvu Latviju, brīvā Krievijā. Pēterpilī tiekas divi aktīvākie latgalieši – garīdznieks Francis Trasuns un inženieris Francis Kemps. Abiem vienlīdz rūp Latgales liktenis. Slavēts. Vai už Eigi, vai už uz? Tu atkam pirmais? Man stundiņīgs vats. Nā precizai roda. Vasar bez tas nukavē, dēļ tam jātīmu aiz laika. Ai, ko tad tu cilvēceņi vari nukavēt? Ko mēs varam nukavēt? Čainim? Nā, paļies, vēļok. Ura lēt? Slapnis ura. Mēža glidučos jau droši vien vēl snīgs. Garšīgi? Rītīgi. Saimnieca sūrā valo klingeris tep. Asūra palēdzēt. Ko tad? Mēkļi mēcēt. Vai sagrīst? Da nezinu. Nezinu, dra ko es tu uzpārāt ko. Nezini. Mēs obi labi zinām, dēļ ko šodien esam it atgojuši. Vara Krīvējai tagad mātojas iz īlas. Izmantosim itu momentu, ja paimsim tu, kas mūsim jau sen pīzanok. Tuvokajā lākā vāk Grieku kongresu Rēzikni, kur lemsim par atsadaļēšanu nu. Vicepskas gubernijas ir pīsavienošana Kurzemes ir Vidzemes gubernijam, vīna autonomā vasalumā. Te būs brēva Latvija, brēva Krīvijai. Atļausiet nepīkrist. Mēs jau jūnodrošināju Latgales autonomijā, tos pošas Krīvijas demokratiskajā sastāvā. I to pīsavienosim baltīšanu. Sotbēk pariksim bez niko. Tikai baltīšu sūļami. A sūļami jau niko nav uzie. Mēs tomēr gribam atsvēt savu valodu. Školos, īstoģus. Paga. Tu jau runāji tikai neticējumas apsāsts. Taisiesim treju, nu kā es atsāt zvaigžņu kūpējumu. I to ļoti jau pošu variesim līdus nukortot. A ko tu gribi? Palikt pie Krīvu vai Pūļu? Vociešu jau pie Daugavas. Nav laika strojēties kā graznai jaunkundzei. Līdu vāk darēt. A to ļoti jau redzēsim. Nūzakurtos. Nikas nenūzakurtos pats un sevi. Vajag aiz laika dūmot, kā cīnētis pa savam tīsēbam. Sodok paliksim ar kikuci. Naparprūti, man es nāsim pret vīnošanos ar baltīšam vīnā kūpēbā. Vīnosim mēs tot, kad būs īspēja dibinot savu nātkarīgu valstu. Tām 17. Gada pavasarī tas ir īspējams. Nā! Kāda jāga vīnotīs ir ar baltīšam, ja mēs tāpat paļīkam Krīvējas sastāvā? Nu labi, ne impērijas, bet tāpat Krīvējas sastāvā. Mēs, poši, pirma vāga īvest kortiebu Latgalā. Tad apsavīnojot. Nav laiks. Nīļa, nav laiks. Pēc mieņaša kongresa nekas nav gotovs. Tā nekas ir nazatājis būt gotovs. Kā tu izdomāji kongresu?
Sabrauks to vēju, kurus nīc nav vieļais. A, kas jūs tie ielūks? Protams, ka tu! Es zinu par tavam slapunam sveišanam ir tavu planu, kā dabūt varu kongresā. Ielūgums, ka tu izsūtiesi. Bet vai tu ielūgtī būs tīsēk izlēmt Latgales nokotni? Mīsu Latgales nokotni. Tai šūreiz nav svarīgokais. A kam tad tu gribi atdūt izlēmt mūsu likteņus? Savim strodnīkim no Pīterpils? Gribi, lai visu te atdūt bolševikim, burlakim? Nu, tu ņurunā, kā tad dzimts kungs par savu mūžu. Tauta izlēms. Tauta gudra paša par sevi sprīst. Tauta, tauta. Kur ir te tau tauta? Zemnīki? Kas taisos globotis nu ociša mežā? Bēg dziļiņai skrīvēju? Visi pagaisu. Tu pazavir, kas picierī nūtiek. Ka mēs neizmantosim ito momentu, tad būs par vālu. I citi izlēms mūsu vītā. Tad tu gribi izlēmt par visim. Tā ir. Par to, ka tas ir nāpītams. Piečok jūs visi redzēsit, ka man ir bijusi taisnība. Niuļa Golvanīs ir reikotīs. Kamēr krīvējā haus, mēs varam kūne viņu prasēt i pretendēt. Iz kūne viņu. Tu pats iznās, ko pretendē. Citā žok te naskrītu. Reigas arhivēskupa krāsals vilnē. Ku? Zinu, ka Baltijas tev tu sasmaļieši. Tu gribi mani savu tiekumu apvainot. Pats neko nedori. A gribi netiklēbi pro greibu novēltis cita? Par ko vajadzēs par tos atbildēšu? Tu varīgs, ka atbildi pats par sevi. Reko tos atceradīs. Labi, nav vēstis laiks vācu atcerēties i spētēties. Parunosim labāk par kongresu. Aicinojumi, jo es sūta. Orkomiteji jūtais ar gazetam jūrunājus. Pagad. A ko tas tie var? Tu jau tas lolīgs runātos. Gatavs atdot Latgalu. Īmājāt pret neskaidriem sūļiemiem. Labi. Ja kongresi tiek reikots, mēs jau dabūju garantējis, ka varēsim saglabot savu valodu, ticējumu, kultūru. A kā tad tu domā pirmsēt savus tīsēmas? Kad baltīši mēs nozīmēs savus īrēģus? A mēs paliksim par tādiem vītiem aborigēniem? Tad ir savai daļauskas derimi dēl etnografiskiem aprakstiem. Kurš steidzam jau par baltiskai? Kamēr nav porzakrīvošu vai propūlušu pavisam. Tad? Tu jau pravīšu balsā kladzinoj. Kad tāds nalaimis putnas? Kas tu baļtīšu skaiti baļiegūkas par zvierbuļiem? Tu runoj par saviem tautas broļiem, kā par tādiem svežemnīkiem. Nu, i kad tai būtu? Mūsim vaga tuvinoties pornu vadnīkiem, a nā tu propuļsim. Izalaisim, kā tāds upesīnas lada gabaliņš i tamā svešus jūrā. Tev taisnība. Baltīšu labāk nekā Rusi. Jūs mums maksājam nīko savā zemī. Dēmūsim, kas atkrīst. I navāk aizmirst, ka pie mūsu porīs kurzemes i vidzemes draudzis. Teic, ai bez ziņā vēl ko i vinniesim. A parlamentā Francija vēl pazacīniesim. Vai tad tik trakai būs? Dai, Dīvs palēdzēs. Golvanīs ir tas, ka tagad jūrēkoj kongress. Aicinojums pa draudzim jau es izsūtējis. Jau? Tu tur kam te runošana? Nu, labi, ja kongresi tiek rēkots, jo bai, poštojam no strodnīkim, no citautīšim, karavēriem. Vai tavi strodnīki no Pīterpils brauks? A kā i brauks? Tu gribi socialistu stilēst vidā? Vai bez jūs vientroku bolševiku? Kāds jūs braukt? Ar karavēriem jau runots. Joņas Rubuļs būs klotaram, strēļnieku vīņēbu. Prieisi nudrūšanos apsardzi kongresam. A baznieca kungi, mūsu navālāti deputāti. Iz jūs var pazaļauti. Ļelok penteri ar zemnīkim. Cikom izsprīst, kuram braukt? Cikom jau būs par vālu. Bet kongress nulikts uz aprīļa beidzamu svētdienu. Vēļok navaru. Kotru nedēļu viss mainos. Ja jau esam lāmuši par tavu kongresu. Tu mani kas cits neatlīk, kā pieņemt spēles notiekumus. Bet ja tu ceri, ka kongress paliks bez opozīcijas, man tevi jau bādanā. Es darīšu visu, lai nādot Latgalu ar vīglu rūku. Bez garantijām no Baltijas pusis. Nu tad jau durgi izdraugs. Tiekamē 26. aprīlī.
tā mēgdīnu, ar lietmu sveciņi, lai slāk.